Šodien mēs turpināsim runāt par uzņēmējdarbības uzsākšanas jautājumiem. Mūsu temats šodien ir biznesa plāna raksturojums. Tātad šis video būs veltīts tam, kas kopumā ir biznesa plāns, kam un kādos apstākļos tas ir vajadzīgs, kādi ir biznesa plāna sastādīšanas principi, kādas ir viņa funkcijas, jā, un kāds ir biznesa plāna saturs. Tātad, runājot par biznesa plānu, tas ir uzņēmuma kopējais plāns, kurā mēs izklāstam plāno to uzņēmējdarbības būtību, mērķi, kurā mēs aprakstam mūsu darbību, plāno to, kurā ir ietverta dažādu izmaksu kalkulāciju un tā tālāk. Runājot par biznesa plāniem, ir ļoti svarīgi atzīmēt, ka šobrīd, es teiktu tā, ka nav absolūti vienotā biznesa plāna kaut kāda standarta vai satura, pēc kura tagad visi biznesa plāni būtu sastādīti. Tad jāsaprot un jāņem vērā to, ka katrs biznesa plāns parasti tiek izveidots tā lasītāja, jeb tā adresāta izveidotajām prasībām. Tātad, ja tas biznesa plāns ir domāts bankai, jā, tad tur būs sava specifika, ja biznesa plānu uzņēmējs sastāda pats sev, lai gūtu labāku priekšstatu par to, kas notiek uzņēmumā vai kā izskatīsies jaundibināms uzņēmums, tad šajā biznesa plānā varbūt ietverta nedaudz savādāka informācija. Bet šodien kopumā par tiem principiem, kas ir saistīti ar biznesa plāna nepieciešamību, un to, kādu informāciju būtu ieteicams iekļaut biznesa plānu. Es teiktu tā, ka mūsdienās biznesa plānu loma ir ļoti svarīga, bet diemžēl ne visi uzņēmumi nevienmēr veido savu šādu tipu biznesa plānos, kuros būtu izveidot tā un apkopota visa informācija, kas ir nepieciešama uzņēmējdarbības uzsākšana. Teikšu vēl vairāk, ka ja uzsākšanai tomēr lielākā daļa veido biznesa plānu, tad turpmākai darbībai atkal ne visi izveido šādu dokumentu. Bet gribētos teikt, ka biznesa plāns ļoti bieži ir tāds ļoti ērts un labs instruments, lai varētu apkopot informāciju par šo potenciālo biznesu, par konkurentiem, par piedāvātajiem produktiem. Jo viens no iemesliem, kāpēc tas ir svarīgi, ir tas, ka piemēram, ja mums vajag izpētīt kādu nozari, jā, tad tuvākos konkurentus, šī informācija kaut kur publiskā telpā, pat arī statistikas kaut kādās avotos nevienmēr ir atrodama. Piemēram, ja mums vajag iegūt informāciju par bankām, jā, protams, tā informācija ir ar visiem pārskatiem un tā tālāk. Bet ja mēs gribam izveidot mazu lapavu darbnīcu kādā Rīgas rajonā, tad informācija par to, kādas vēl apavu darbnīcas tur atrodas un kādas pakalpojumus viņas sniedz un par kādām cenām, nekur publiskā telpā mēs neatradīsim. Ja mēs gribēsim pasūtīt šo te pētījumu kādai firmai, kas šādus pakalpojumus sniedz, tad mēs varam iedomāties, cik dārgi tas maksā. Tātad līdz ar to, izstrādājot biznesa plānu, ir tīpaši mazam uzņēmumam, tas ir ļoti, ļoti būtiski ir ņemt vērā šo faktu, ka biznesa plāns ir ļoti labs informācijas avots, kurā izstrādāšanas procesā mēs atrodam, izpētam, analizējam informāciju. Un tad, kad mēs to visu izklāstam uz papīra, mums ir daudz skaidrākā bilde par to, kādos apstākļos mēs darbosimies. Līdz ar to es tiešām iesaku neierobežot darba biznesa plānu tikai uzņēmuma uzsākšanas
posmā, bet arī turpmākos gados, tad katram gadam sastādīt šo biznesa plānu, jo tas ir tiešām ļoti labs instruments, lai arī turpmāk sasniegt savus mērķus, jā, tad pakāpeniski ieplānojot, ieliekot kaut kādas izmaiņas, jā, tad un pārbaudot, vai mūsu plāni realizējas, jā, tad un tā tālāk. Ja mēs runājam par termiņiem, kādiem parasti biznesa plāni tiek sastādīti, tad šeit to uzmanību gribu veltīt arī, protams, tam, kādam mērķim ir izstrādāts biznesa plāns. Ja mēs izstrādājam biznesa plānu priekš sevis, jā, lai būtu vieglāk un tālāk kontrolēt šo darbību, tad mazie uzņēmumi parasti sastāda komerciālos plānus, kuru termiņš parasti sastāda aptuveni 12 mēnešus gadam. Jā, tad, lai saplānot savu darbību tādam periodam. Nu, varbūt iekļaujot tur iekšā kaut kādu nedaudz informāciju par turpmāko attīstību, bet kopējos vilcienos. Ja mēs runājam par lielajiem uzņēmumiem, tad lieli uzņēmumi, protams, biznesa plāni tiek izstrādāti ilgākam termiņam, aptuveni 3 gadiem, 5 gadiem, jo ir jāsaprot, ka lieli uzņēmumi nav tik elastīgi kā mazais uzņēmums, jā, bet tādējādi ir vajadzīgs gan lielāks periods, lai veikt kaut kādas izmaiņas, gan arī pavisam savādākā līmeņa finansējums, jā, tad ir vajadzīgs. Tāpēc, jo lielāks uzņēmums, ja, protams, tādā cītīgāk uzmanība jāpievērš šiem plāniem, it īpaši, jā, tas skar kaut kādas izmaiņas. Un, protams, vēl viens iemesls varbūt šādai atšķirībai termiņos varētu būt tāds, ka, nu, mazam uzņēmumam, protams, arī tie zaudējumi, kas var rasties, viņi nebūs, kā saka, miljonos mērami. Jā, un pat, ja mazais uzņēmums pieļaus kādu kļūdu, jā, tad diezgan salīdzinošu viegli to kļūdu var izlabot, jā, un šie zaudējumi, viņi nebūs, varbūt, tik ļoti, kā saka, ietekmējuši visu šo te darbību, kā lielie uzņēmumi. Tāpēc plānojot, pievērsiet uzmanību šim te momentam. Ja mēs runājam par tiem iemesliem un tām situācijām, kad mums būtu nepieciešams izstrādāt biznesa plānu, tad, protams, minēsim tos iemeslus, jā, tad, nu, pirmais, protams, kad, ja mēs gribam uzsākt uzņēmēju darbību un vienkārši noskaidrot nepieciešamo resursu skaitu, jā, tad daudzumu novērotu biznesa idejas, realitāti un to, vai vispār ir izdevīgi izveidot tādu biznesu, jā, tad būtu tas pirmais iemesls. Ja mēs gribam paskatīties, kā izskatīsies mūsu ideja, ja šī ideja būs izklāstīta uz papīra un aprēķināta, jā, tad kāda tad būtu, kāds būtu šis rezultāts. Ja mēs runājam par esošajiem uzņēmumiem, jā, tad, protams, mēs varam izstrādāt biznesa plānu, lai izvērtētu esošo situāciju, izanalizētu tālākās attīstības iespējas. Biznesa plāns, protams, izstrādā arī esošajiem uzņēmumiem. Piemēram, ja mums ir, nezinu, divas idejas, jā, tad par turpmāku uzņēmumu attīstību, un biznesa plāns mums ļautu katru no šīm idejām izpētīt, aprēķināt un paskatīties, kādas dotu katras no šīm idejām, kādas dotu perspektīvas mūsu tālākajai attīstībai. Ja mēs runājam par resursiem vai finansējumu, tad, protams, biznesa plānus izstrādā, lai piesaistītu investorus, lai saņemtu kredītu, jā. Tātad situācijās, kad mums ir nepieciešama paplašināšanās, piemēram, jā, tad, ja mēs gribam iegādāties iekārtas, ja mēs gribam ieviest jaunu produktu savā uzņēmumā, jā, tad visos šajos gadījumos biznesa plāns būtu, kā saka, nu, praktiski nepieciešams. Bet, kā jau es minēju, ļoti ieteicams
izveidot un pēc tam papildināt un atjaunot biznesa plānu katru gadu arī neatkarīgi no tā, vai mums ir, vai mums nav plānotas lielas izmaiņas. Ja, tad, ja mūsu darbība norit mierīgi bez lielām izmaiņām, bet nu, nedaudz augošā secībā, ja kā tam vajadzētu būt, tad tādos gadījumos arī ieteicams izklāstīt uz papīra, piemēram, to pašu ražošanas plānu vai pakalpojumu plānu vai klientu piesaistes vai mārketinga plānu, ja, tad visam gadam, jo tādā situācijā būs daudz vieglāk gan viņu realizēt, zinot, kādas darbības arī būs turpmāk, gan paredzēt finansējumu visiem mūsu, visām aktivitātēm, kas mums iekļautas, gan arī būtu daudz vieglāk pārbaudīt rezultātus, ko mēs iegūstam, nevis gada beigās, kad nu vairs neko vairs nevar izlabot, bet, piemēram, katru mēnešu beigās, tātad, ja mums ir izklāstīts kaut kāds pa mēnešiem kaut kādi vairas izmaiņas, mēs katru mēnešu beigās mēs varam jau pārbaudīt, vai mēs iekļaujamies mūsu plānotajos ciparos. Un, ja nē, tad atkal mums ir iespēja nākamajā mēnesī veikt kādas izmaiņas, aktivizēt savu darbību tā, lai tas rezultāts, kas ir ieplānots, būtu sasniegts. Protams, runājot par biznesa plānu, jā, tad paša biznesa plāna definīcija, viņa arī tāda diezgan interesanta, ka viens no autoriem raksta, ka biznesa plāna definīcija varētu būt šāda. Ka biznesa plāns ir sīki izstrādāta ceļa karte, kā nokļūt no punkta A uz punktu B. Ja? Tātad pēc būtības šai kartē jāparāda pilnīgi visi ceļa posmi, ceļa kvalitāti, varbūt arī šķēršļi, iespējami apkārtceļi, pieejami palīgi un atbalsta punkti, kā arī nepieciešamā palīdzība, resursi, laika aprēķini, atsevišķu ceļu posmu veikšanai, mērķi sasniegšanai. Tātad pēc būtības, tas ir jo sīkāk, jo citīgāk sastādīts biznesa plāns, jo lielāka, augstāka ir šī biznesa plāna lietderība, ja? Jo vairāk informācijas mēs iegūstam un jo vairāk ir dažādu situāciju, kurās mēs varēsim rīkoties maksimāli efektīvi. Runājot par biznesa plāna, nu, teiksim, neteiksim, kad kvalitāti, bet biznesa plānā atkarībā no tā, kas būtu adresēts, nedaudz mainās pieeja pie dažādas informācijas. Piemēram, ja mēs biznesa plānu rakstam sev, ja, savam uzņēmumam, ja, priekš sevis, tad mēs varam iekļaut tur dažādu informāciju par kaut kādām prognozēm plānēm, tāpat vienu aprakstot un pieņemot to, kā ir. Bet, ja mēs runājam par biznesa plānu, kurš tiek rakstīts bankai, investoram, ja, vai kādam citam, ja, tad šajā gadījumā biznesa plānā obligāti būtu jāpiedāvā dažādus pierādījumus. Tātad, kas apstiprina, piemēram, tirgus pieprasījumu, kas apstiprina dažādas sadarbības iespējas, piemēram, ja mēs mūsu biznesa realizēšanai vajadzīja kādu darbinieku specifisko kaut kādu profesiju, tad tur var pievienot nodomu līgumus ar darbiniekiem, ar kaut kādu piegādātāju, kaut kādus komerc piedāvājumus, jā, vai arī līguma projektus un tā tālāk. Ja? Jo pamatotāka un reālāka būs šī informācija, jo, protams, līdz ar to pieauga šī biznesa plāna vērtība un mainās, tad, nu, kā saka, uztvere. Ja? Tā kā tiem, kuri lasīs šo biznesa plānu un pieņems lēmumu par to, kā tad viss tiek realizēts. Ja mēs runājam par to, kādi ieguvumi būs uzņēmumam izstrādājot biznesa plānu, tad šeit
var minēt vairākus šos iegūmus. Piemēram, pats biznesa plāna izstrādāšanas vai sagatavošanas process ļauj izvērtēt savu ideju, apsverot visdažādākas nianses. Un starp citu, ja biznesa plāns tiek rakstīts sev, ja, tad savai lietošanai, ja, tad, protams, tur var absolūti, kā saka, objektīvi un bez emocijām izklāstīt šo reālo situāciju. Bet šeit ir tiešām jābūt ļoti tā uzmanīgiem, lai nebūtu pārāk optimistiski viss izklāstīts, bet nu, arī pārāk pesimistiski. Arī ne. Ja, tad biznesa plāns var būt lielisks darba instruments, ja, tad, lai nodotu savu ideju tam, kam tā ir domāta, vai prezentētu šo te ideju. Ja. Un arī, protams, biznesa plāna izstrādes gaitā jau katram uzņēmējam pieaug viņa kvalifikācija, jo, protams, kad ir nepieciešams daudz lasīt, domāt, ievākt informāciju, apkopot, ilustrēt, jā, tad visu, kas ir nepieciešams, bet, protams, tas ir rast idejas, piemēram, peļņas palielināšana un tā tālāk, jo tas ir tā ļoti, ļoti laba pieredze, jā, tieši tāpēc es tiešām aicinu katru, kurš vēlas uzsākt biznesu, kaut vai tas būtu vismazākais biznesu, jā, tad izveidot šo te dokumentu, jo tas tiešām ļauj paskatīties varbūt citreiz uz pavisam savādāk uz vienām un tām pašām lietām. Ja mēs runājam par biznesa plānu kā dokumentu, kurš tiek izstrādāts gan dažādām institūcijām, gan pašām sev, tā kā no tāda nedaudz teoretiskā viedokļa, jā, tad kādi varētu būt biznesa plāna izstrādes mērķi? Tātad pirmais mērķis, jā, tad un parasti tas, ko visi jau saprot, ir pārbaudīt jūsu projekta vai citas ieceras dzīvot spēju. Tātad pēc būtības ir jābūt gataviem tam, kad biznesa plāna izstrādes rezultāta var būt arī negatīvs rezultāts. Tātad izstrādājot biznesa plānu, mēs varam nonākt pie secinājuma, ka šī ideja nebūs laba un šis biznes nebūs veiksmīgs. Tādā gadījumā, protams, ir jādomā, ko var darīt, vai tiešām atteikties no šīs idejas, vai nu arī papildināt šo darbību ar kādiem vēl, darbības veidiem vai idejām, piemēram, situācijā, ja jūs redzat, ka jūsu izvēlētais darbības veids, piemēram, nesedz jūsu visas izmaksas, ja? Bet kopumā, tad, piemēram, tas produkts būs pieprasīts, jā, tad varbūt ne tik daudz, cik varētu, lai jūsu, kā saka, uzņēmums var izdzīvot, tad, protams, ka tādā gadījumā var būt jāapsver iespēja nevis vienkārši, kā saka, atmest ar roku un atteikties no šīs idejas, bet gan pielikt klāt vēl kaut kādus darbības veidus, jā, kaut kādā mazumtirdzniecība vai kaut kāds, varbūt vienkāršākus šos te darbības veidus, bet kuri var dot šo te, it kā ar tiem pašiem resursiem, bet vienkārši var dot papildus iespēju, papildus finansējumu, ja, un tādējādi tad negatīvo biznesa plānu, tad tiešām nu, puse gadījumu var pārvērst par pozitīvo biznesa plānu. Ja, tad tāpēc, ja redzat, kad sanāk kaut kāds neīpaši priecīgs rezultāts, tad neatmetiet ar roku uzreiz, bet padomājiet, kā var šo te situāciju uzlabot. Otrais mērķis biznesa plāna izstrādē noteikti ir panākt kompromisu starp uzņēmu vēlmēm un iespējām. Tas attiecās gan uz jauniem uzņēmumiem, gan, protams, arī uz aizsošiem uzņēmumiem, jo ja mēs runājam par jebkuras jaunas idejas realizēšanu, piemēram, pat ja tas ir saistīts ar esošā uzņēmuma, piemēram, jauna produkta ieviešanu, ja, tad ir svarīgi aplūkot dažādus variantus, kādi ir pieejami, ja, tad un apskatīties, kurš būtu izdevīgs, kurš būtu vispār pavelkams šajā gadījumā, ko uzņēmums var atļauties, jā, tad un, protams, kad tas ļaus
realizējot jau šo te ideju dzīvē, ja, tas ļaus tiešām izvairīties no vairākām kļūdām, varbūt neveiksmēm un tā tālāk. Nākamais mērķis ir noteikti izstrādāt un formulēt uzņēmējdarbības mērķus un visu, kas ir nepieciešams šo mērķu realizāciju. Ja, jo šajā gadījumā biznesa plāns, protams, tas būs dokuments, kurā būs ļoti sīki gan nosprausti mērķi, gan uzņēmuma strateģiskie mērķi, gan taktiskie, gan operatīvie, gan arī būs sīki aprakstīti un aprēķināti visi nepieciešami resursi un to izmaksas. Tikai un vienīgi šajā situācijā mēs varēsim tā pārliecinoši saprast, vai šis te biznesa plāns, šī biznesa ideja, ja, tad topošais uzņēmums, vai būs dzīvot spējīgs. Nu, un vēl viens mērķis, kas ir arī tāds tā kā uz nākotni virzīts, ja, ka biznesa plāns ļauj novērtēt sagaidāmus rezultātus, ja, tad un to, kādas ir perspektīvas šim uzņēmumam nākotnē. Tātad pēc būtības es teiktu, ka biznesa plāns ir tāds ļoti labs instruments, kas ļauj vēl neieguldot šo naudu, kas ir domāta, jā, tad jaunam uzņēmumam, apskatīties, kāds varētu būt, kāds varētu izskatīties šis uzņēmums un kāda varētu būt tā uzņēmuma darbība. Un līdz ar to tad tiešām būtu ļoti ieteicams tad izmantot šo te izdevību. Ja mēs runājam par to, kas būtu tas biznesa plāna, tās veiksmes pamatā, tad es teiktu tā, ka šie te panākumi uzņēmēja darbība vienmēr būtu atkarīgi no trīs faktoriem. Tātad pirmais ir no zināšana par situāciju uzņēmēja darbība noteiktā laikā. Ja, tad, kas notiek tieši šodien, ja? Kāda ir ekonomiskā situācija, kas notiek ar nodokļiem, kāda ir šī te, cik labvēlīga ir tā situācija. Otrais ir no mērķa, kur uzņēmējs vēlas sasniegt, un trešā ir no rīcības modeļa, ko uzņēmējs izvēlējies. Ja, tad, jo šajā gadījumā tad tas moments ir ļoti, ļoti būtisks, ja, jo tas ir atkarīgs no mums pašiem. Tātad, turpinot runāt par biznesa plānu, mums palika vēl dažas lietas būtiskas, lai izveidotu izpratni par to, kas ir biznesa plāns. Tātad, turpināsim ar biznesa plānu funkcijā. Tātad, kādas ir biznesa plāna funkcijas, kam tas biznesa plāns ir paredzēts? Tātad, pirmā funkcija, protams, ir saistīta ar uzņēmuma mērķi nospraušanu. Jā, tātad, mēs viņu varam nosaukt uzņēmuma stratēģijas izstrādāšanas funkciju. Kāpēc tas ir svarīgi? Tāpēc, ka biznesa plāns pēc savas būtības ir stratēģiskais plāns, kurā tiek definēti, aprakstīti uzņēmuma mērķi 3 līdz 5 gadiem. Jā, jo ir skaidrs, ka biznesa plānu pēc būtības raksta ne tikai vienam gadam, bet tajā nosprauž mērķus, kas parāda, kā uzņēmums varētu attīstīties arī turpmākos gadus. Bet tā jau ir stratēģija, jā, un tiek definēta gan uzņēmuma misija, gan uzņēmuma vīzija, gan stratēģiskais plāns, stratēģiskais mērķis tiek formulēts, jā, tātad, un arī taktiskie operatīvie mērķi. Otra biznesa plāna funkcija, tā ir tāds interesants nosaukums, tā ir retrospektīvā instrumenta funkcija. Kas tas būtības ir retrospekcija? Tas ir vārds, kas savi apvieno gan pagātni, retro, pagātnes pieredzi, gan arī daļu no vārda perspektīva, kas ir tā kā nākotnes vīzija. Šī funkcija, šis funkcijas mērķis, ir aplūkot uzņēmuma vēsturisko attīstību, jā, tad novērtēt plāna izpildes gaitu un
tās novirzes no tās, kaut ko mēs varam piekoriģēt, tas attiecās uz esošo uzņēmumu. Bet, ja mēs runājam par jaunu uzņēmumu, jā, tad biznesa plāns ir tas dokuments, kuru mēs izstrādājam balstoties uz varbūt citu uzņēmumu pagājušās pieredzes bāzes, tad izpētot to, kā attīstījies tirgus, kā ir veicies citiem līdzīgiem uzņēmumiem, jā, tad un balstot uz tā perspektīvo plānu, kā mēs varam savu uzņēmumu attīstīt. Nākamā funkcija naudas sagādāšanas funkcija. Tā ir tā klasiskā un biežāk pieminētā, tad jau kā bija minēts, viens no biznesa plāna izstrādāšanas iemesliem ir naudas līdzekļu piesaiste. Un tādos gadījumos, jā, tad biznesa plāns ir obligāts, jā, tad bez biznesa plāna finansējumu nevar saņemt, ne no bankas, ne no investoriem, jā, tad naudas sagādāšanas funkcija. Nākamā ir informācijas avota funkcija. Es jau iepriekš nedaudz pieminēju to, ka biznesa plāns ir iespēja savākt ļoti lielu informācijas daudzumu, kas attiektos tieši uz plānotu uzņēmumu. Var jau esošu uzņēmumu, ja tas ir izstrādāts jaunam kaut kādam jaunam produktu ieviešanam vai kaut kādam esošā uzņēmuma projektā. Tas ir ļoti būtiski, jo pašu pieejamos avotos visu informāciju mēs nevarēsim atrast. Pieņemsim, mums tāpat būtu jāievāc informācija, jāapseko tuvākie klienti, piemēram, jāveic klientu aptaujas, jāanalizē tuvāko konkurentu darbību, viņu cenas, viņu piedāvājumu, viņu preču kvalitāti un tā tālāk. Jā. Tātad šīs informācijas daudzums būs ļoti liels, bet tā informācija būs ļoti noderīga jauna uzņēmuma veidošanai. Un tālāk šo informāciju var atjaunot, papildināt un izmantot arī turpmāko plānu izstrādēt nākotnē. Nākamā, piektā, ir kontrolas mehānisma funkcija. Tas nozīmē, ka jau plāna realizēšanas gaitā, uzņēmuma darbošanās gaitā, mēs varam periodiski pārbaudīt, vai uzņēmuma darbība noris tā, kā bija plānots, vai mūsu plānotie rādītāji tiek sasniegti, un vai nav nepieciešamas kaut kādas papildus izmaiņas, kaut kādas korekcijas vai plāna un tā tālāk. Tad tādējādi ir daudz vieglāk sasniegt jebkuru mērķi, jā, tad, jo mēs varam pārbaudīt un novērtēt rezultātu jau šajos te nelielos soļus, piemēram, katra mēneša beigās. Jā, tad tas ir daudz efektīvāk nekā vienkārši, piemēram, nu, ja mums ir mērķis, piemēram, gada laikā palielināt ieņēmumus par 10%, jā, mums būtu ļoti viegli biznesa plānā ielikt, piemēram, aprēķinu, katra mēneša ieņēmumus palielināt, piemēram, par 1% vai par 2%. Nu, balstoties uz to situāciju, varbūt sezonalitāti un tā tālāk, un katra mēneša beigās pārbaudīt, vai ir tas 1% vai 2% vai nav. Un tādā gadījumā gada beigās varbūtība, kad mūsu ienākumi būs pieauguši, ievērojami ļoti tuvu varbūt mūsu ieplānotam skaitļam, tad tā varbūtība daudz lielāka nekā vienkārši gadu strādājot, gada beigās konstatēt, nu, ka tas mērķis nav sasniegts vai tikai ļoti, ļoti daļēji sasniegts un tā tālāk. Ja? Tad biznesa plāns ļauj gan ieplānot dažādas aktivitātes, gan arī soli pa solim vēl to realizēšanas procesā pārbaudīt, kā viss notiek. Un ja mēs konstatējam, ka mēs nesasniedzam vēl to mūsu ieplānoto skaitu, jā, vai tas ir apgrozījums ar peļņu vai vēl kaut kas, tad mums ir iespēja uzreiz nākamā mēneša laikā aktivizēt savu darbību, varbūt kaut kādas papildus mārketinga aktivitātes realizēt. Un tādējādi pietuvināties šiem te ieplānotiem skaitļiem. Un pēdējā funkcijā ir vienprātības un konsekvences sasniegšanas funkcija.
Šī funkcija ir ļoti svarīga situācijā, ja uzņēmumam ir vairāki īpašnieki vai vairāki investori, ja, jo biznesa plāns tādējādi palīdz pierādīt, ja piemēram ir vairāki mērķi, ja, tad katram piemēram īpašniekam ir kaut kāds savs skatījums uz to, kā uzņēmumam jāattīstās, ja, tad ar biznesa plānu palīdzību ir iespējams katru no šiem variantiem apskatīties, izpētīt, aprēķināt un jau konkrēti pamatoti pierādīt, parādīt, kurš no variantiem būtu tam uzņēmumam izdevīgākais un kurš būtu piemērotākais šī uzņēmuma attīstībai. Tālāk tātad daži nosacījumi, kas būtu jāievēro izstrādājot biznesa plānu, tātad dažas rekomendācijas. Pirmais nosacījums, protams, tās tā būtu vienkāršība un precizitāte, jo tas nepieciešams, lai varētu viegli orientēties biznesa plānā, viņam jābūt tādam lietišķam, lakoniskam, tajā jābūt ļoti uzskatāmi parādītai informācija, tātad ieteicams izmantot tabulas, grafikas, grafikus, ilustrācijas, piemēram, mūsu topošās produkcijas, attēlus, schēmas, rasējumus un tā tālāk. Ja? Jo tad mēs varam gūt tādu labāku priekšstatu par šo te biznesa plānu, ja? Jo tas nav sacerējums, bet tam ir jābūt maksimāli ilustratīvam. Otrais nosacījums ir objektivitāte. Šajā ziņā te var piebilst, ka eksistē ļoti dažādas pieejas pie biznesa plāna izstrādes. Jā, tad mēs varam izstrādāt biznesa plānu vismaz trīs variantos. Viens būtu optimistiskais, pesimistiskais varētu būt un varētu būt tāds reālais. Jā. Es teiktu tā, ka optimistiskais variants vispār mums nav vajadzīgs, jo, nu, ja mēs balstamies uz to, ka viss būs ideāli un visi nosacījumi biznesā būs ideāli, nu, tad ļoti maza varbūtība, ka tā būtu, jo mēs zinām, ka dzīve nav ideāla un ļoti daudz riski un neparedzamas situācijas. Izstrādājot biznesa plānu, tad var pieņemt lēmumu, kāds būs tas biznesa plāns pēc savas būtības. Vai nu realistisks, vai nu pat bišķiņ mēs varam pesimismu pieklāt. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Jo, ja mēs pesimistiskajā biznesa plānu variantā parādām, ka mēs varam izdzīvot, ka mēs varam sekt savas izmaksas, ka mēs varam eksistēt, mēs varam samaksāt algas, nodokļus un visu, kas ir nepieciešams, un ražot savu preci un lūzumus pircēji. Tas nozīmē, ka dzīvē, ja būs labāk nedaudz, tad vienkārši mūsu panākumi būs labāki. Ja? Tāpēc es rekomendēju pieturēties pie tāda realistiski pesimistiskā variantā, ja? Tātad, kad nu, viss nav ļoti ideāli un spīdoši, ja? Bet tomēr šajā variantā ir jāpanāk un jāparāda pozitīvs rezultāts, ja? Ka tas iznākums uzņēmumam būs pozitīvs, ja? Tad peļņa parādīsies, varbūt ne uzreiz, bet tā tam ir jābūt. Tad šis variants būs daudz vērtīgāks nekā tas ideāli rožains optimistiskais variants. Nākamais nosacījums ir dinamiskums. Tas nozīmē, kad biznesa plānā ir jāatspoguļo tās izmaiņas, kas notiek reālajā dzīvē. Jo, protams, ir biznesa plāni, kas tiek izstrādāti tādu diezgan ilgu laiku periodu, tiek laboti, ja? Un noteikti ir jācenšas, lai biznesa plāns nesatur novecojušu informāciju. Ja? Ja tad mūsu biznesa plāna izstrādāšana ir ievilkusies, piemēram, pusgadā, tad, protams, pusgada beigās ir jāpārbauda, jāatjauno ekonomiskie rādītāji, piemēram, kas ir attiecīgajā valstī, piemēram, kaut kādu izaivilu cenas vai nav mainījušās, piemēram, inflācijas ietekme vai kaut kas savādāk. Ja? Tātad biznesa plānā ir jācenšās ievietot aktuālu šobrīd informāciju. Nākamais tad pieņēmumi par firmas nākotni. Tātad kas šeit ir domāts? Mēs zinām, ka
absolūti precīzi nav iespējams saplānot, bet biznesa plānu izstrādājot, lai mēs varam parādīt šo te rezultātu, mums, piemēram, jāprognozē firmas ieņēmumi, jā, tātad izdevumi, kādi varētu būt. Un līdz ar to ir ieteicams, kā saka, loģiski padomāt par to, kā var izveidot šos te aptuvenos skaitļus, pie kuriem var pieturēties. Piemēram, tas pats kā kaut kāds aptuvenais klientu skaits vai pārdoto vienību skaits, nezinu, dienā vai mēnesī vai kaut kā, jo atkal, lai tas nebūtu pārāk ideāls, jā, tad optimistisks, jo tas būs tas skaidrs, pie kā mēs pieturēsimies, un ja realizējot šo biznesa plānu uzņēmuma darbības laikā, mēs redzēsim, ka kaut kas, kad šie dati bišķiņi atšķirās, tad mums ir iespēja šos datus piekoriģēt. Ja? Tad, bet nu, jādara tā un jāplāno tā, lai šie skaitļi ļoti būtiski tomēr neatšķirās no realitātes. Nākamais, tas laika posms, kuru mēs ietveram biznesa plānu, tātad parasti tas optimālais laiks, ja biznesa plāns nav piesaistīts kaut kādiem kredītiem, piemēram, tad ir tie ir 3 gadi. Jo īsāks laiks nebūs, kā saka, neparādīs uzskatāmi, kāda būs tā turpmāka darbība, bet ilgāks laiks, tomēr, nu, mēs nevaram zināt, kas būs pēc 4, 5, 6 gadiem, kas būs ekonomikā, kas būs pirktspēju, kas būs inflācija vai nebūs, jā, tad to neviens šobrīd pat gudrākais ekonomists tik tālā perspektīvā nepateiks. Jā. Līdz ar to sīki izstrādāts biznesa plāns varētu būt gadiem uz 3, bet ja mēs veidojam biznesa plānu kredīta saņemšanai, tad šo biznesa plānu ir jāveido tik gadiem, cik gadiem ir domāts kredīts. Bet nu, skaidrs, ka sākot, piemēram, ar 4. Gadu, mēs vairs neveicam tik sīku aprēķinu, piemēram, par mēnešiem, ja jau tiešām nevar prognozēt, kāda būs tā situācija, bet mēs parādām aktuvenu aprēķinu, kāda varētu būt ieņēmumi, kāda varētu būt situācija uzņēmumā, un pats galvenais, kā, pēc kāda principa un par cik mēs palielina mūsu apgrozījumu, jā, tad kā, cik jaunus klientus mēs atrodam katru gadu un tā tālāk. Ko varētu pateikt par biznesa plāna izstrādi, ļoti nopietnas jautājums ir par kļūdām biznesa plānā, tātad pie biznesa plāna izstrādes jāpieiet diezgan nopietni, nepieļaujot kaut kādas daudz aprēķinu kļūdas, tā kā ieteicams laicīgi pārbaudīt šo te visu. Un, protams, rekomendācija, protams, iesaistīt biznesa plāna izstrādē, kā saka, vairāk cilvēkus, piemēram, speciālistus, kas var palīdzēt uztaisīt, nezinu, tirgus aptauju, jā, tad vai tirgus analīzi, vai kādu grāmatvedi, kas palīdzēs aprēķināt izmaksas pareizāk vai sastādīt bilanci un tā tālāk. Tas nekad nekaitē šim te biznesa plānam. Nu, un visbeidzot, mēs tagad tā īsi parunāsim par biznesa plāna saturu. Kā es jau sākumā pieminēju, biznesa plānam nav tāds viens klasisks dzelžājums saturs, pēc kura visus plānus jāraksta, bet ir dažādas variācijas. Ja? Tātad, nu, parasti tās variācijas vienkārši atšķirās ar to secību, kādā mēs izvietojam informāciju. Bet tā sastāvdaļas biznesa plānām parasti viņas ir līdzīgas. Tātad, biznesa plāns sākas ar kopsavilkumu, jeb resumējumu, kurā mēs īsi ieteicams vienas lapas apjomā, izklāstam informāciju par to, par ko ir šis biznesa plāns. Tātad pēc būtības šeit jāpieturās pie tāda principa, ka izlasot šo te kopsavilkumu, ir jāsaprot, par ko ir viss biznesa plāns. Tātad kas ir mūsu? Kādi ir mērķi biznesa plānu izstrādājot, vai tas ir finansējuma piesaiste, vai tur jauns projekts, vai kaut kas, ja? Īss raksturojums, ja, tad ir tam, par ko ir biznesa plāns, ja? Kas būs apraksts par to, kādi ir tie darbības virzieni, ko mēs ražosim, vai kādus pakalpojumus sniegsim, un
Ļoti rekomendēju iekļaut šajā kopsavilkumā kaut kādus termiņus, cik gadiem šis biznesa plāns izstrādāts, un kaut kādus rezultātus. Tātad, cik liels finansējums būs nepieciešams, jā, tātad tā biznesa plāna realizācija, kad un cik liela parādīsies peļņa, jā, kādā periodā. Un beigās kopsavilkumā mēs ļoti īsi, bet tomēr atspoguļojam, kādas ir šī uzņēmuma attīstības perspektīvas. Tātad, ko mēs plānojam darīt pēc gada, pēc diviem, kā uzņēmumam, kāds ir potenciāls attīstīties. Tālāk seko uzņēmuma vispārīgs raksturojums. Ja tas ir esošais uzņēmums, tad mēs aprakstam, kāds ir šīs uzņēmums, viņa vēsturi, viņa atrašanās vietu, finanšu rādītājus, kādi ir bijuši līdz šim. Ja tas ir jaunais uzņēmums, tad mēs, protams, aprakstām, kāds viņš būs, ja, kā viņš sauksies, kur viņš atradīsies, kāds kapitāls būs šim uzņēmumam, kas būs dibinātāji, cik viņi būs, ja, un tā tālāk. Tad pamat informācija par to, kā izskatās šis uzņēmums, ja, tad kāda juridiskā forma viņam būs, un tā tālāk. Tad, kad mēs esam to izdarījuši, tad nākamais mūsu solis ir produkta vai pakalpojuma raksturojums. Tātad, kas būs tas, ko mēs ražosim vai kādu pakalpojumu sniegsim? Pie tam ļoti ieteicams iekļaut tur sekojošu informāciju. Pirmais ir šī produkta ražošanas vai pakalpojuma sniegšanas pamatojums un dzīvotspēja. Tātad, kāpēc mēs esam nolēmuši ražot šo produktu vai sniegt šo pakalpojumu un vai viņš ir vajadzīgs šajā tirgū? Ja? Tātad, kāda ir tā vajadzība? Tālāk, īsts tehnoloģiskā procesa apraksts, ja? Tātad, pielietojamās tehnoloģijas, tātad, kas būtu vajadzīgs, kāds būs tad tehnoloģiskais process, ja tā ir ražošana, kas būs vajadzīgs, kādas tehnoloģijas. Ja tas ir pakalpojums, tad mēs aprakstam arī šo te pakalpojumu sniegšanas procesu. Ja? Kā klients tur ienāk pie mums ofisā, kā mēs viņu konsultējam un tā tālāk, kā tas notiek. Tālāk ir nepieciešamās iekārtas un aprīkojums, norādot, vai mēs viņus pirksim vai nomāsim un tā tālāk. Ja? Tad kāda būs tās iespējas. Tālāk mēs aprakstam pašu produktu, ja, ja tas ir kaut kas fizisks taustāms, ja, tātad var izvietot bildes, var rasējumus, schēmas, iepakojumu, preču zīmes, ja ir vajadzīgs kaut kādi patenti, garantijas, servisi un tā tālāk, mēs aprakstam arī to. Tālāk mums ir jāatspoguļo pamat pakalpojumu, papildu pakalpojumu, kas palīdzēs mums nodrošināt šo ražošanas procesu, jo, nu, ja mēs ražojam, tad mums, protams, mūsu ražošanas cehu jāuzkopja, ir nodrošina remonti un tā tālāk. Tālāk mums ir izvēles un materiāli, kādus mēs plānojam, un, protams, plānotie ražošanas apjomi. Tad mēs esam aprakstījuši produktu, tad mums seko uzņēmuma vadība un personāls, kur mēs iekļausim gan informāciju par darbinieku skaitu, organizatorisko struktūru, jā, tad pakļautību schēmu, amata aprakstus un tā tālāk. Jā. Tālāk seko tirgus analīze. Tirgus analīzē mums ir jāiekļauj informāciju par mūsu potenciāliem pircējiem, ideāli būtu veikt aptauju, ja, tad, lai noskaidrotu priekšrocības, noskaidrotu, cik viņi gatavi maksāt, kādu produktu viņi grib un tā tālāk. Tad mums seko konkurentu analīze, ja, tad mums jānosprauž savi tuvākie konkurenti un jāatspoguļo informāciju par to un cīņas par tirgus ietilpību, tirgus apjomu. Tad, kad tas ir izdarīts, nākamais mums ir mārketings, tātad mums jāatspoguļo mārketinga plāns, kurā mēs norādam, kādi konkrēti mārketinga pasākumi tiks veikti, kādas būs to termiņi, kādas būs to izmaksas.
pēc tam seko informācija par riskiem, iekļaujot risku vadīšanas metodes un izmaksas. Nu, piemēram, ja mums ir risks, nu, zādzība, ugunsgrēks, jā, tad mums, protams, ir jāierīko signalizācijā, ugunsdrošības, kaut kādu pasākumu jāveic, ugunsdzēsības aparāti jānopērk. Tam visam ir savas izmaksas. Jā. Un beigās tad mēs visu šo te biznesa plānu veidojam biznesa plāna rezultātu, aprēķinot šīs te izmaksas. Tātad mums beigās seko finanšu plāns. Tātad tur iekļaujam gan izmaksas, gan kredīta atmaksāšanas grafikus, gan peļņa zaudējuma aprēķinu, arī naudas plūsmas pārskats, kas mums parādīs, kāda tad ir tā naudas kustība. Ja? Un biznesa plānam pielikumā ir ieteicams izvietot dažādu informāciju, kas ilustrē un pierāda mūsu šo te informāciju, tātad, kā es minēju, tie var būt nodomu līgumi, komerci piedāvājumi, tie var būt kaut kādi ilustratīvi materiāli un, piemēram, paraugi vai šabloni kad, reģistrācijas dokumentiem un tā tālāk. Ja? Protams, ka biznesa plānu tad mēs noformējam ļoti korekti lietišķajā stilā, ja? Tad un ir ieteicams biznesa plāna titullapā norādīt biznesa plāna izstrādes datumu, nu, vismaz mēneša ietveros, ja? Tad lai būtu piesaista arī konkrētam laikam. Nu, lūk, līdz ar to tā bija informācija kopumā par biznesa plānu un turpmākos video mēs izskatīsim nedaudz sīkāk to, kas attiecās uz šiem te biznesa plāna elementiem. Tātad par produktu, mārketingu, finansēm un tā tālāk. Paldies par uzmanību!